Re, viss ēters ir te! Bet kādas vairāk nekā 5 gadsimtu laikā bijušas cilvēku tiesības, savstarpējās attiecības un tradīcijas aizputē, nostāsta dokumentu norakstu krājums aizputes pilsētas grāmata. Tās oriģināls glabājas Herder institūtā Vācijā. Izdevuma digitālā kopija aizputes novadpētniecības muzejā nonākusi jau pirms kādu laiku, un nu, tā ir iztulkot latviski. Tā ir unikāla vēstures liecība un atklāja arī līdz šim neapzināto. Uzsver muzejā, jo daudzu tur ievietoto dokumentu norakstu oriģināli ir gājuši bojā. To, ka vērtīgi dokumentu noraksti par laika posmu no 1378. Līdz 1910. Gadam par aizputi glabājas Herdera institūtā Marburgā, uzzināts nejauši. Visticamā grāmata Vācijā nokļuvusi 1939. Gadā kopā ar baltvāciešu izceļotājiem no Latvijas. Institūta darbinieki bijuši atsaucīgi un aizputes muzejam uzticējuši grāmatas digitālo kopiju ar tiesībām to tulkot. Īpaši ar to, ka ļoti daudzi dokumenti līdz šim nav tikuši ne tulkoti, ne publicēti, ne izmantot zinātniskiem mērķiem, tātad izpētē. Un vairāki dokumenti no 16. Līdz 19. Gadsimtam ir unikāli ar to, kad nav saglabājušies oriģināli. Šīs kopijas ir vienīgi pieejami dokumenti, kurus var izmantot pētniecībai. Patiesībā unikāla grāmata ir mūsu rīcībā. Šai aizputes pilsētas grāmatā dokumentu noraksti sākti apkopot 1566. Gadā. Tās apjoms ir 336 lapas puses. Te ir ziņas par aizputes pilsētas privilēģijām un tiesībām, rātes un tiesas lēmumiem, nekustamajiem īpašumiem, amatpersonu zvērstiem, vācu, ebreju un latviešu namnieku saraksti, ziņas par pilsētas labiekārtošanu un attīstību. Vēsturnieks Agris Dzenis neslēpj, ka guvis arī sev jaunu informāciju. Aizputes pilsētas grāmatā ir trīs dokumentu noraksti, kas apliecina, ka aizputes mācītājs un piltenes apgabala superintendents Bernhards Harders 17. Gadsimta 20-30. Gados ir pircis dzimtcilvēkus. Gan no aizputes namnieka, gan no sava mācītāja muižas zemnieka. Savukārt zemnieks šo dzimtcilvēku ir izpircis no nāves soda par zādzību. Tas bija tāds līdz šim nemanīts gadījums dokumentos, ka 17. Gadsimtā pastāvēja šī noziedznieku izpirkšana. Viduslaikos bija samērā izplatīta, bet acīm redzot arī jaunajos laikos pastāvēja. Pavisam dokumentos sastopamas trīs valodas – latīņu, viduslejas vācu un vācu, kas tulkotājiem atklājas dažādos rokrakstos. Problemātiskākais ir tā laika jēdzienu izpratne, jēdzienu un apzīmējumu. Tas būtu nākošais darba uzdevums – veidot komentārus šiem jēdzieniem un apzīmējumiem un mēģināt noskaidrot to nozīmi salīdzinājumā ar mūsdienu juridiskajiem jēdzieniem. Šobrīd muzejs strādā pie virtuālas aizputes pilsētas grāmatas izveides, lai ikvienam interesentam muzeja mājaslapā būtu iespēja apskatīt oriģinālus un izlasīt to tulkojumu latviešu valodā. Ieva Benefelda, Lants Peršavīts, Skrumnas televīzija.